kārtējais veiksmīgais Ukraiņu drona trāpījums Krievijas naftas objektā. Šis ir jau otrais uzbrukums Sanktpēterburgā mēneša laikā. Kamēr fronte uz priekšu nekust, Kijeva arvien vairāk iesaistās tā saucamajā gudrajā kara darbībā. Dziļi Krievijas iekšienē ar droniem uzbrukot ienaidnieka enerģētikas infrastruktūrai. Tā ir nozīmīga daļa valsts ekonomikas. Krievija karu finansē galvenokārt no naftas eksporta. Un tā kā sabiedroto atbalsts aizvien iestrēdzis politiskajos gaiteņos, Ukrainai nākas meklēt aizvien jaunas stratēģijas. Taču ar to nav gana. Vācija, kas ir otra lielākā donora aiz ASV, tāpēc aizvien vairāk mudina citas Eiropas valstis mobilizēties un piegādāt vairāk militārās palīdzības. Auf die amerikanischen Präsidentschaftswahlen. Vladimirs Putins gaida ASV vēlēšanas, gaida Eiropas pagurumu. Un mēs zinām, cik sarežģīta situācija, ja paraugāmies uz ASV. Prezidents vēl aizvien nav varējis panākt kongresa atbalstu Ukrainas budžetam. Un iedomājieties, ja viņam tas neizdosies, tad Vācija paliks par lielāko ieroču piegādātāju Ukrainai. Mums jādara viss, lai tas tā nenotiktu, jo tā būtu milzu augstprātība domāt, ka ar mūsu palīdzību vien ir gana. Mediju uzmanība šonedēļ pievērsta arī notiekošajiem Ukrainas militārajās un politiskajās aprindās. Pēc nedēļas sākuma aizskanējušām ziņām par Ukrainas prezidenta vēlmi no amata atcelt armijas virspavēlnieku Valēriju Zalužniju, tagad tiek vēstīts, ka Zelenskis no šī nodoma atteicies, jo šim plānam nesot piekritīs ne tikai pats Zalužnijs, bet arī viņa potenciālie pēcteči. Faktu, ka šāda saruna starp Zelenski un Zalužniju pirmdien ir notikusi, medijas The Economist esot varējis apstiprināt. Kaut oficiālu komentāru par šādu notikumu nav, uz to norāda daudzi avoti uzticamos Ukrainas un starptautiskos medijos. Spriedze ģenerāļa un prezidenta attiecībās augusi jau labu laiku, īpaši samilstot pēc Zalužnija izteikumiem medijos par pretuzbrukuma nonākšanu strupceļā. Jau tolaik virmoja baumas, ka Zelenskis no viņa varētu mēģināt atbrīvoties. Abu starpā izcēlušās nesaskaņas arī par militāro stratēģiju un nepieciešamību pēc plašākas mobilizācijas. Bet iespējams galvenais iemesls ir cits. Kā norāda ģenerālim pietuvinātais opozīcijas deputāts Oleksijs Gončarenko, prezidenta birojs paudis bažas, ka Zalužnijs pēdējā laikā nāk klajā ar vairāk politiska nekā militāra rakstura vēstījumiem. Kaut gan ģenerālis noliedz, ka viņam būtu jebkādas politiskas ambīcijas, šādas aizdomas birojā aizvien pastāv. Īpaši ņemot vērā, ka atsevišķās sabiedrības aptaujās viņš ir populārāks par Zelenski. Un tieši tāpēc šāds solis gan sabiedrībā, gan militārajās aprindās varētu būt ļoti pretrunīgi vērtēts un tādēļ riskants. Paula Markusa, Latvijas televīzija.